Projektu nakts ir pasākums, kura laikā jaunieši attīsta projektu rakstīšanas prasmes un idejas. Šogad tā norisinājās Līvānos. Pasākumā piedalījās vairāk nekā 100 dalībnieki vecumā no 13 līdz 30 gadiem un tika pārstāvēti visi Latvijas kultūrvēsturiskie novadi. Projektu nakts notiek jau 8. reizi, to organizē jaunatnes starptautisko programmu aģentūra. Divu dienu programma tiek aizvadīta ļoti cītīgā darbā, uzzinot, kas ir tie elementi, kam ir jābūt projektā, kā viņu sagatavot gan tematiski, gan metodiski kvalitatīvu. Pasākuma noslēgumā tā cerība ir tāda, ka varam nomērīt, cik tālu kurš ir ticis. Pasākumā jauniešiem palīdzēja pieredzējuši eksperti, mācību vadītāji un domu biedri. Viņi tu dara nevis tā, ka piekšu sabrauc un sabūvēja teltis un pie Daugavas kaut ko paši sēž un raksta, bet šo procesu vada mācību vadītāji, kas ir pieredzējuši neformālas izglītības procesa virzītāji. Mācību vadītāji ir tieši tie, kas atvieglo to procesu, lai var vieglāk un raitāk iet uz priekšu. Viņi uzdod tādus jautājumus, nedaudz pakaučo, ievirza to domu. Projektus jaunieši iecerējuši veidot par dažādām tēmām. Piemēram, kāds ventspilnieks uz festivālu atbraucis jau otro reizi, jo ar domu biedriem vēlas īstenot ideju, kas palīdzētu uzlabot vienaudžu mentālo veselību. Šajā reizē mēs esam sapratuši, ka ļoti liela problēma ir jauniešu mentālā veselība. Un tas, kā mēs to varam labot, ir vienīgi ar jaunietim tehniku, ko mēs realizējam, un tā ir jauniešu stāsts jauniešiem, jauniešu iet apmācību kursus par mentālo veselību un māc jauniešiem, jo mēs uzstam, ka jaunieši labāk uztver informāciju, ja to saka vienaudži, nevis autoritātes. Tāpat nakts laikā tiek izstrādāta spēle, kura izglītos jauniešus par atbildību finanšu jomā. Mana ideja ir realizēt projektu, kas ir galda spēle, neformālās izglītības līdzeklis jauniešiem, kas mācīs par to, kā jaunietim apieties ar naudu. Man bija ideja, ko realizēt, un tad izdomāju, ka vajag. Tomēr jaunieši pasākumā saskarās arī ar grūtībām. Grupā rakstot grūti ir tas, ka mēs paši vēl esam jaunieši, un esot šādā vidē, kur visur apkārt kaut kas notiek, to koncentrācija tādā ziņā, koncentrēšanos ir ļoti grūti noturēt uz vienu lietu vairākas stundas no vietas. Projektu rakstīšana nav vienīgā aktivitāte, kas pasākumā tiek īstenota. Jaunieši var piedalīties dažādās tematiskās darbnīcās un spēlēs. Vienā no tām pasākuma dalībnieki izzināja Discover EU, kas ir Eiropas Savienības iniciatīva, kas piedāvā iespēju jauniešiem ceļot pa Eiropu. Mana komanda un kopā arī es sagatavojām jauniešiem vairāk tādu aktivitātes, kas ir paredzētas, lai iepazīstinātu jaunieti par Discovery EU. Pagaidām esam procesā. Projektu naktī mācību process tiek padarīts interesantāks un izklaidējošāks, radot pozitīvu un motivējošu mācību vidi. Jaunieši var gūt jaunus draugus, iegūt emocijas un attīstīt savas sociālās prasmes. Jauniešiem ir svarīgi kopā pavot, un šeit ir arī tāda vide, kas apvieno festivāla elementus ar foršu kompāniju, bet arī vide tāda paticīga, ka tu vari gan strādāt, gan radoši izpausties un ieraudzīt, ka var arī tāda veida lederīgi pavadīt laiku. Šis pasākums šogad tika rīkots Līvānos, jo pilsēta izvēlēta par 2024. Gada jauniešu galvaspilsētu. Līvānieši ir priecīgi uzņemt vienaudžus. Prieks parādīt Līvānus, prieks parādīt savu darbu un par gaidāmo vēl un prieks uzņemt visus. Prieks un lepnums ar visiem 100% sirdī Līvāni. Tāds prieks un lepnums kāds šogad, tas ir kaut kas. Šogad projektu nakts centrālā tēma ir jaunatnes līdzdalība, un tā izpaudās ne tikai darba procesā, bet arī īpašajos pārsteigumos, kas bija sagatavoti. Viens no tiem bija biedrības alternatīvā realitāte jauniešu uguns dejas Daugavas krastā. Tāpat dalībniekus priecēja progresīvā jauniešu grupa Aston Kais no Liepājas. Kati Katrīna Strode, Rihards Saliņš, Vidus Daugavas televīzija.